Mums turpinājumā stāsts par Talsu mākslinieku grupu Krūmisti. Tā ir neoficiāla apvienība. Par savu dibināšanas gadu Krūmisti uzskata 1985, kad grupa pirmo reizi kopīgi devās gleznot uz Talsu Paugurainu. Apvienības filozofija ir doties gleznot neskartā vidē vai arī krūmos. Jā. Tā ir iedvesma jaunām idejām. Pēc ilgāka laika Krūmistu izstāde atkal redzama Rīgā. Līdz 23. maijam aplūkojam Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras fakultātes ātrijā. Ar māksliniekiem tikās Ilze Strenga. Krāsas un enerģijas staro pretī no Talsu mākslinieku grupas Krūmisti izstādes. Iedvesma krāsa drosmē nākot no Talsu mākslinieku grupas dvēseles Gunas Millersonas. Viņa radošo garu uztur jau 36 gadus. Rīgā izstādītas Gundas Kalseres, Elmāra Orniņa, Zigurda Poļikova, Andra Biesbārša un Andra Vītola gleznas. Tas ir Kurzemes krāsas varbūt kaut kas vēl. Varbūt tā ir domu, jeb grupas kaut kāda līdzība. Savācamies ar šī brīža aktuālajiem darbiem, tie, kas ir sirds šinī pavasarī par godu mākslē, par godu mākslas dienām. Un izkārtojam viņus tādā, varētu teikt, krāsas simfonijā. Andris Vītols savas gleznas rada izbaudot mirkļa sajūtu. Un sarkanais ir viņa tonis, tikpat tieši kā atsprātīgā valoda. Es nekad nedomāju. Nevienu brīdi es vienkārši sāku strādāt. Un tā bilde pati, nu, kā saka, veidojas. Nu, šī bilde ir balle ar pērkonu. Nu, jūs varat grupu pērkonus iedomāties, tas ir viens. Jūs varat balli un pērkonus kā tāds. Jā. Pērkona tēvs nav vienkārši. Zigurds Poļikovs ir līdzsvar cilvēks. Viņš neglezno plenērā, bet mākslas prieks sajūt klusumā darbnīcā. Tas jau tāpatās galvā kaut kur ir, un viņš uzgleznojās, piemēram, šitā glezna. Tā ir ziemas ainava. Tur ir gan dzīvnieki, gan cilvēki varētu būt, un viss kaut kas tur ir. Tā ir pļava vienkārši. Tā man ir ļoti sen stāvē, un es viņu pabeidzu burtiski, var teikt, pagājušajā gadu beigās, kaut kur decembrī. Nu, ko pabeidzu parakstīt. Krūmistu grupā darbojas dažādi nozaru, māksliniecisko virzienu un paauču pārstāvi. Gleznotāji grafiķi un arī fotogrāfi. Arī viņa profesijas ir dažādas. Elmārs Orniņš ir arhitekts, kurš gleznā spēja uzburt kaislīgu pilsētas ainavu. Tas ir Talsu pilsētas laukums, tas motīvs. Nu, viņš ir tāds, teiksim, transformēts caur sevīm, caur savām sajūtām, nominēts Jāzepa Pīgožņa balvai. Pagājušo gadu es cenšos tā meditatīvi tajā procesā pietuvoties, kam nu tajā brīdī es esmu, vai kādā savām domām, vai, ja tas ir plenērs, tad izvēlēties kādu vietu pilsētā vai dabā, un tad mēģināt veidot to dialogu ar to vietu. Krūmistu izstādes kopš 1985. gada bijušas skatāmas gan Latvijā, gan ārzemēs. Un pēc ilgāka laika mākslinieki atkal ir Rīgā. Līdz 23. maijam izstāde aplūkojama arhitektūras fakultātē Ķīpselā. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.